bet Jēzus Kristus. Viņš vienīgais vakar, viņš vienīgais šodien, un viņš vienīgais mūžīgi, ja vienmēr tas pats. Un tas ir mans aicinājums, tas ir mūsu draudzes aicinājums tev un mani šovakar ieraudzīt un sastapt, ka Jēzus ir mūžīgais Jēzus. Viņā ir viss nemainīgais, un reizē viņš dod visu to jauno un aktuālo, jo viņš to dod tev šeit un tagad, un tu var to piedzīvot, tu var to satvert. Un šodien tas pats un mūžīgi.